Jau vairākus gadus Daugavpilī pastāv jauka tradīcija aizvadīt veco un sagaidīt jauno gadu, piedaloties jaungada skrējienā. Šis krāšņais un jautrais pasākums ikreiz pulcē vairākus simtus dalībnieku. Šogad situācija ieviesusi savas korektīvas, un skrējiena norise ierastajā formātā pagaidām nav iespējama. Taču tas nav šķērslis sportiskai un aktīvai gadu mijas sagaidīšanai. Daugavpils sporta pārvalde aicina visus daugavpiliešus un mūsu pilsētas draugus kopā ieskriet jaunajā 2021. Gadā, darot to attālināti. 21 dienas laikā no 9. Līdz 30. Decembrim ik viens, kurš vēlas padarīt gada nogali košāku un pozitīvām emocijām bagātāku, ir aicināts sasniegt šī gada jaungada skrējiena galveno mērķi – kopīgiem spēkiem noskriet 2021 reizi. Uz šo brīdi skrējiena dalībnieku skaits jau ir pārsniedzis 200 cilvēkus. Savu skrējiena distanci var veikt skrienot, soļojot vai nojojot. Distances garums nav limitēts, to nosaka paši dalībnieki. Katrs izvēlē savu distanci, un katram dalībniekam izveidotos maršruts jāizīmē kārtē. Sporta aktivitāšu aplikācija, piemēram, Endomonda. Dalībniekiem jāveic savus izveidotos maršruts un jāizīmē kopējas distances garums. Katrs dalībnieks var noskriet tikai vienu reizi dienā, un informāciju par katru skrējienu jāsūta atsevišķi. Katrs skrējiena dalībnieks saņems savu jaungada saldo balvu, savukārt originālākās, jautrākās un krāšņākās bildes autori saņems īpašas pārsteiguma balvas no organizatoriem. Pārsteiguma balvas saņems arī aktīvākais skrējiens un garāko distanču veicējas sieviešu un vīriešu grupās. Sporta pārvalde atgādina, veicot aktivitāti stingri jāievēro valstī noteiktie nosacījumi un noteikumi COVID-19 izplatības ierobežošanai. Saudzēsim sevi un savus līdzcilvēkus. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.